Aprakstītas māju sienas patvaļīgi grafitī zīmējumi, pieturvietās sadauzīti stikli, izrauti apstādījumi un nolausti kociņi. Rēzeknes pilsētā šādi tīši prāt nodarīti postījumi pēdējā laikā notiek regulāri. Diemžēl līdz šim vainīgie nav nokārt un pie atbildības nav saukti. Iedzīvotāji par notiekošo pilsētā ir šokēti. Pilsētā daudzi sūdzās, ka nekas neko netaisa, nestāda kokus. Bet no otras puses skatoties, var redzēt, tur koki aplaust, jūs atbrīvošu savējās, viss jaunais aplaust. Nezinu, nav īsti iegas arī tas viņus stādīt, jo visu lauši demolē. Tev prāt, kas to dara? Nezinu, jaunieši, kas nezinu, kas ir.